Nu, reku, nu, šitas ikus tiek sūtīts ģimenei, tas ir apmēram visās kaut kāds ietīts dāviniņas. Aldis Dzirkalis rāda, kas ir kastēs, ko viņš tagad nedrīkst atdot ģimenēm, lai gan bērni un vecāki tās gaida jau kopš Ziemassvētkiem. Iemesls šīs četras kastītes. Vienā paciņā vienam tantukam ir ielikt šīs četras kaķa barības. Viņas bija, protams, deklarācijā ierakstījis, tāpēc viņas arī redz. Protams, to Eiropā ievest nevar. Es nu, to darīju pēdējā brīdī, jo tur sanāca tā, ka tie, kas bija sarunāts, tie viņas uzmeta. Un tā kā es braucu, man nav problēmas atvest. Es nenokontrolēju, ja tā es būtu zinājis, nu, es būtu pateicis, ieraudzīju tikai ostāk. Aldim ir savs bizness, uz Angliju viņš brauc ar šo busu. Atceļā tas bija tukšs, no labas sirds un par baltu velti uzņēmās atvest dāvanas. Taču kopš Brexita, jeb apvienotās karalistes izstāšanās no Eiropas Savienības, īpaši stingri noteikumi regulē tieši dzīvnieku barības ievešanu. Tā daļa ir jāuzrāda arī veterinārai robežkontrolei. Līdz ar to, tad tur arī acīm redzot tā visa problēma sākas, jo cilvēkam komplektējot šādu palīdzības sūtījumu nav ienācis prātā, ka tā daļa, kas ir attiecināma uz to dzīvnieku izcelsmi, tai būs tādas pastiprinātas un cita veida prasības. PVD inspektori Aldim uzdevuši par pienākumu utilizēt šīs četras kastītes certificētā vietā, bet tā kā deklarācijā, kā saņēmējs uzrādīta labdarības biedrība, palīdzēsim viens otram, proti juridiska persona. Tā ir vispirms jāreģistrējas PVD. Ja viņi atļaut aizvest tiem getliņiem, es varētu iefilmēt, kā es aizvedu visu procesu, kā es atdodu, un pielikt pie tās utilizācijas varētu uzsaukt viņiem vēl pūtēju orķestri, ja vajag. Šodien pārtiks un veterinārais dienas jau pieļauj, ka šīs dažas paciņas tiešām varētu paņemt un iznīcināt arī paši. Tur nav tā, kad viņam tagad kaut kāds kosmoss ir jāveic. Tā kā ir noteikta kārtība. Ja tiešām, jo tur arī tas apjoms nav tik liels šajā situācijā, šo barību var arī, teiksim, caur mums, nu, piemēram, var caur pārtiks veterināro dienestu nodot pie izņemtajiem produktiem, un, nu, labi, ja tā ir humanitārā palīdzība, mēs to varam arī tādā veidā iznīcināt. Kamēr kaķu barība nav iznīcināta, sūtījumu atmuļtot nevar, pēc tam to varēs veikt ātri. Mēs šo atļauju iedevām ļoti operatīvi, mēs bijām gatavi arī formēt deklarācijas, bet, nu, saskārāmies ar šo, ka pārtiks veterinārais dienests tiemžēl neļauj ievest atsevišķas preces. Un tiklīdz pārtiks veterinārais dienests dos, tad tiks galā ar tām precēm, kas ir viņa kontrolē, tās visas pārējās preces klients varēs muitot vaļā. Tiesa, ar to šīs kravas nedienas nebeigsies, jo dāvanās ieliktas arī auzu pārslas, tēju un kafija. Šīs preces ievest drīkst, bet atkal saņēmējam, ja tā ir juridiska persona, jāreģistrējas PVD reģistrā, lai augu valsts izcelsmes produkcija būtu izsakojama. Tikmēr uznākušajā salā kastēs ieliktās šampūna pudelītes ir saplaisājušas un iztecējušas. Aldim bail, vai nav bojātas arī pārējās pakas. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.